kas to teica, kas redzēja, kur saulīte nakti guļ. Dienu brīda zaļu pierezi, nakti jūras ūdentiņu. Savu loku debesīs, cilvēks savu loku uz zemes. Izsenis cilvēki dzīvoja vienot ar visu dabu, ar ūdeņiem, akmeņiem, kokiem, pielūdzot dabas spēkus, godājot un ziedojot tiem. Ar sauli runājās kā ar māmuliņu. Zemē lūdza auglību, pateicās par devīgumu. No paudzes paudzē mantoja mūsu lielāko bagātību, tautas dziesmas gudrību. Pavasarī, kad modās mēži upes un tīrumi, cilvēki vispirms domāja par darbu, par ražanu vasaru un bagātu rudeni. Vēsture mūs aizved tālā senatnē, bet tautas dziesma vēl tālāk. Mūsu zeme vienmēr ir stāvējusi starp vakariem un rītiem. Sveši ļaudis nākuši pie mums ar savu ticību, ar uguni un postu, bet vienmēr dziesma sargājusi tautas dvēseli. Tās dzīvo valodu. Zīle grieta metnis, jūris, teterītis, bērtulītis. Zīle grieta metnis, jūris, teterītis, bērtulītis, teterītis. Teic man dziesmas meža māte, tu dziesmiņu daudz zināji. Tev pateica lakstī gala krūmiņā sēdēdama. Pavasarī meitas pulcējās modināt un sveicināt dabu. Dziedāja par saules meitu precībām. Un kas zina? Arī par savām. Zied māsiņa pret māsiņu rotā, rotā, vērturīgu baidītā mārotājā. Kalno balta ieva ziedi rotā. Yeah.
Viņu dziesmas ir tautas arhīvs, kur izteikta visu viņu zinātne, ticība, dvēseles rosība, senie notikumi, dzīves prieki un ciešanas. Šos vārdus sacījis vācu rakstnieks un domātājs Johannes Gottfrieds Herders pirms vairāk nekā 200 gadiem. Zāļu vakars, līgo vai jāņi? Vasaras salgrieži ir mūsu krāšņākie un senākie svētki. Varbūt vienā vecumā ar pirmo zemē iesēto graudu. Jāņa brāļus un radus mēs sastopam visā pasaulē. Tie ir labības, zāles un gaismas dievi, kas ik gadu smirst un atjaunojas. Arī Jānis ir viņu vidū. Telīšu barotājs, meitu rotātājs, dieva dēls, kas savus svētkus svin cilvēku pulkā. Svētki nebija priekam un līksmībai vien. Salgriežos pret tumsas spēkiem, pret raganām, laumām un burviem, modri sargāja sētas, lopus un tīrums. Metat meitas Jāņu nakti upē savus vainadziņus, kam ar straumi aiztecēja, vedīs tautas šoruden. Saulītēļa māmuliņa parādies sudrabā. Parādies sudrabā pašā Jāņu rītiņā. Es redzēju Jāņu rītu. Līgo!
Jāņu rītā rasē brīnumains spēks. Tā dziedē un dod acīm gaišumu. Sešpadsmitā gadsimta sākumā pasaules aprakstā kosmogrāfijā par latviešiem rakstīts. Šai zemē vēl ir daudz burvju un raganu. Livonijā dažs pielūdz sauli, cits mēnesi, cits atrod kādu skaistu koku vai akmeni. Pēdējā labības cerā dzīvoja visas labības spēks, jums. Mas, bet ražams dieviņš, kuru kūlītī pārnestu saudzīgi glabāja līdz pat nākamajai maizei. Kas godās jumi, to jums godās. Nāc, jumīti, mūs mājās, še būs laba dzīvošana, došu maizi, došu zirņu, saldu alu nodzerties. Paldies, saku jumītim, par labo birumiņu. Pilnas klētis rudzu miežu, pilnas krūtis sudrabiņa. Divējāda saule tek, tek kalnā, tek lejā. Divējāds mans mūžiņis, ar to vienu dvēselīti. Apsēdz mani lietiņā,
zoliņis, man apsaktu šauras lapas nevarēj, šauras lapas nevarēj. Vidū starp rudeni un ziemu, kad darbi apdarīti, iestājās garas un klusas naktis. Tad pieminēja vējus, viņa saulē aizgājušos tuviniekus. Vien nav dēvēti šie tumsas dzinēji un gaismas nesēji. Par ķekatniekiem, kaladniekiem, budēļiem, čigāniem. Ķekatu ērmībās sadzīvo kopā nāves drūmums ar dzīves līksmību, apraudāšana ar apsmiešanu. Svētku vakarai, kaladu, kaladu. Sindrabiņa lietiņš lija, kaladu, kaladu. Ziemassvētku vakarai, kaladu, kaladu. Visi sīki žagariņi, kaladu, kaladu. Sidrabiņu vizināja, kaladu, kaladu. No tāla laika nāk ķekatas. Tāls ceļš tam jāiet. Sauli godinot, saules mūžu dziedot. Saules meitu vedējiem i kaladu, kaladu. Mēnestiņas ceļu rāda kaladu, kaladu. Saules meitu vedējiem i kaladu, kaladu. Saule deva savu meitu kaladu, kaladu. No veļiem i šai zemei kaladu, kaladu. Saule deva savu meitu kaladu, kaladu. No veļiem i šai zemei kaladu, kaladu. Sau tev, savu meitu, no veļiem šai zemei.